Andri, vīrsmens, tev šodien paliek 45. Tu noteikti zini, cik ļoti es lepojos ar tevi. Tu esi mans dzīves cilvēks, mans drošais plecs un atbalsts. Zini, es baigi ilgi domāju, ko tev uzdāvināt. Ko vispār vajadzētu cilvēkam, kuram jau ir viss? Ja pareizāk sakot, es. Un es sapratu, ka šogad vislabākā dāvana nebūs kastītē vai aploksnē. Nē, es nenopirku kārtējās zeķes tev vai smaržas. Šogad tu man saņems kaut ko stipri vērtīgāku. Tātad ieslēdz skaņu skaļāk, atbalsti muguru un izbaudi. Galvenajā lomā esi tu. Okay, let's go. Nē, šis nav viss. Turpinājumā skaties pats. Sarkani, sveiks! Nu ko, 45 gadu jubileja ir klāta. Mēs te ar Danu to laužam galvas. Kā tevi šogad apsveikt, kā tevi pārsteigt? Pagājuši gadu mēs pat iestudējām tavu apsveikšanu. Nu ko, sākam smelties idejas, jā? Atveram TikToku. Tur tu esi uz leģendārā 15. trolejbusā. Tagad tavu feisu pazīst viss kengareks. Ko meklējam tālāk? YouTube, video, smūgs sezona, kā virs Siguldas lido tie gaisa baloni. Un paskat, kā feis te atkal ir. Sarkani, kāds to dabūt gatavu? Redz te, braucies uz Siguldu. Domā, aiziešu uz šokolādi, shopping centru, paņemšu kaut ko no Rimčika. Un te atkal. Agrāk bija Sigulda aizraut, tagad Andris. Zin kā, man šķiet, visi veidi jau ir izmantoti. Tā kā mēs šogad atļausimies te apsveikt vienkārši banāli. Andri, paldies tev, ka tu esi mums tāds labs kaimiņš. Un ļoti izpalīdzīgs, sirsnīgs cilvēks. Prieks tevi pazīt. Daudz laimes dzimšanas dienā. Nu ko, vecā dēļ, ko es tev varu novēlēt? Lai ātri ceļas un ilgi stāv. Labrīt, Andrīt. Daudz laimes 54. Becīt, man tev viens galvenais novēlējums. Atgūsti formu, kur tu esi pazaudējis jau sen atpakaļ. Turā. Nu tā, Oligara kungs, ko lai jums novēl labu. Viss jau tev ir. Sieva ir, bērni ir, pils arī ir. Nu tad, lai tikai tā visa paliek vairāk. Un veselība, lai ir. Привет, Рукандис! Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе в жизни всего наилучшего, здоровья, денег. Все, что ты хочешь, получилось и выполнилось в твоей жизни. Привет передаю из Германии, с города Трир. Пока. Хорошего дня рождения. Hei! Beidzot esi sasniedzis to vecumu, kad esi pietiekami gudrs, lai zinātu, ko nevajag darīt, bet vēl pietiekami jauns, lai to darītu. Tad, lai nākamie 45 gadi vēl jautrāki un enerģiskāki, bet bišķiņ klusāki, jo dzirde jau paliek jutīga. Tad, lai enerģija nekad neizsīkst
un lai ir ļoti stipra veselība. Priekā, lai forša dzimšanas diena, daudz laimes, atā! Šodien tava dzimšanas diena, tādēļ es tev vēlu veselību, mīlestību, daudz laimes dzimšanas dienā. Andri, sveiciens jubilejā! Lai viss dzīvē izdodas un lai nākošie 45 ir labāki par iepriekšējiem. Es novēlu tev, lai tev nekad nepietrūks darāmā darba, iespēju, draugu tuvuma, mīlestības, sirdsmiera. Skaties nākotnē ar cerību, drosmi, apņēmību, līgsmu prātu, jo šīs ir lietas, ar kurām var veidot dzīvi, kādu patiešām ir vērts dzīvot. Daudz laimes! Ir. Andri, tavs laiks ir pienācis. Tavs laimes tev dzimšanas dienā. Saki čau! Saki čau, Andri! Saki čau, Andri! Saki čau! Ko mēs Andrim sakam? Daudz laimes! Dzimšanas dienā! Parādi, cik Andrim gadiņi paliek? 3. 3? Nē, Andrim paliek 1, 2, 3, 4, 5. Daudz laimes, vai forši ballīt. Andrī, sveicam tevi ar 45, lai veselība turas, humors nekad nepazūd un dzīve dod ar vien vairāk iemeslu svinēt. Un bučas no bērnija! Šie smiekli man mūžam atgādinās tavus smieklus, jo tie taču ir tavi smiekli, vai ne? Andri, novēlu tev nekad nepārstāt smieties. Daudz laimes tev! Nu tā, Anģi, sveiciens tev no Norvēģijas dzimšanas dienā. Kā tu redzi te, viens mazāks lauznis un otrs lielāks. Aiz muguras ir Holmenkollens tramplīns. Tā kā 45 no 53, lai jautras svinības. Andri, kāds ir tavs mīļākais ēdiens darbiņā? Nu, man kā lāčukam šie saldumiņi, kaut kādu 10 minūšu laikā pazūd. Konfektes. Andri, kāds ir tavs darba moto? Ja nenomiršu, tad izdarīšu. Ok. Andrijā, ko tu saki klientam, lai panāktu uzņēmumu vēlamo rezultātu? Rita, ej tu dirst ar vienvārdu sakot. Wow! Un Andri, kā parasti tevi raksturo tavi darba kolēģi? Ar vēsu prātu un biezu ādu. Andri, daudz laimes dzimšanas dienā! Nu, sveiks, Andruk! Gads atkal jau pagājis. Kādreiz dodos uz objektu, un šeit var arī pārskaitīt, sakritībā vai ne, taisni 45. Un tad blakus vēl viena čupa, kur krietni vairāk, tad novēlu vēl vismaz tikpat, bet tur bija krietni vairāk pozitīvismu un lai vienmēr būtu pālī vieglā. Hei, hei, jubilār! Šodien tava diena, hei, hei, jubilār, gadā tāda viena. Hei, hei, jubilār, mēs visi tevi sveiksim, hei, hei. Daudz laimes dzimšanas dienā, jubilār, sveicieni tev no Latveļu ģimenes. Sveiks, Andri, daudz laimes dzimšanas dienā. Sveiciens no Madonas. Madonā tauta ļoti copē. Lai jauks vakars, lai vispār, lai viss tev ir baigi forši un lai ir apkārt draugi, radi, mīlestība, hobijs arī, lai neizpaliek. Un gan jau tiksimies, gribi copēt zvani mums. Braucat ciemos. Un kā saka Anģa, lai tev arī tavā dzīvē neasakas. Pučās! Mēs ar Lācitu vienmēr priecāmies par dēļiņa lieliskajiem draugiem un kopīgajiem tušiņiem. Tu no visiem draugiem mums esi vistuvākais, un tā mums ir iekritis sveikt tevi dzimšanas dienā.
Tas jau nav viegli izdomāt, ko teikt cilvēkam, kurš ir jauns, skaists, stiprs, vesels, veiksmīgs un arī mīlēts. Lai tas te turpinās līdz mūža galam, lai tev rodas jauni sapņi, ko piepildīt, un lai tie, kas ir nosprausti, piepildās, vienmēr priecāsimies svinēt kopā ar tevi. Par tevi un visiem taviem mīļajiem. Priekā! Sveiks, jubilār! Cik ļoti labi tu šodien izskaties. Kā vienmēr ar smaidu un omulīgs. Mūsu ceļi ar tevi krustojās Stāķu pamatskolā, kur tu biji klases dvēsele. Vienmēr ar savu humoru, vienmēr ar savu labsirdību risināji lietas. Kā šodien atceros, braucām ekskursijā uz Zemgali, uz Rundāles pili. Ekskursija ievilkās gana ilgi, atbraucām atpakaļ vēlu, un es aizmirsu pateikt savai klasei, ka no rīta jābūt ir 1 stundu vēlāk nekā parasti skolā. Un jūs visi bijāt atnākuši 9, kā pieklājas, un es atnāku 10 un nav neviena. Izrādās, kad Andris visus bija saorganizējis pie sevis uz mājām. Ļoti laba, vērtīga lieta klases saliedēšanai notika. Šodien, protams, ir jāatskatās uz tiem skaistajiem gadiem, uz kuriem mēs raugamies tikai ar atmiņām. Un šodien gribu teikt tā. Šī dzīve, tas nav stāsts par skaitļiem un cipariem, bet gan patiesām sajūtām un mirkļiem, jo var dzīvot ilgi un sakrāt ļoti daudz. Vajag darīt un elpot no visas sirds, tā lai no prieka dvēsele un deniņi trīc, izbaudīt mirkļus, īstos un skaistos, mīlēt sevi un cilvēkus savējos. Andri, novēlu tev, lai tev pietiek sirds siltuma, gan Megijai, gan Denisam, gan Alisei, protams, Katei, bet šobrīd vislielāko atbalstu tev jāsniedz mammai Zaigai. Un man prieks, kad es varu tevi redzēt televīzijā, bingo spēlē, un gribu novēlēt, lai šīs tava spēle turpinās un gūs panākumus, un lai tu iegūsti savu 1. miljonu. Esi priecīgs, laimīgs, baudi dzīvi. Čau, Andri! Mīļi, sveicam tevi dzimšanas dienā. Novēlu tev prieku, veselību un daudz saldējuma pieēsties. Un tad, kad būs pieēdies, atceries, ka ir vēl. Daudzi gadi, kopš mēs pēdējo reizi tikāmies. Un es esmu priecīga, ka man ir tāda iespēja arī nosūtīt tev mazu sveicienu tavos 18+. Es atceros mūsu trakulības dienas, šautriņu spēlēšana, vizināšanās ar sarkano žīguli, diskotēkas un vispārējais. Tu vienmēr esi bijis ļoti jautrs, superīgs draugs. Un es ļoti ceru, kaut esi arī iegājis jau laulības ostā, bet ceru, ka tava trakulība tāpatās nebeigsies un ka tu turpināsi būt tas pats superīgais, jautrais Andris. Kaut tev ir arī 18+. Tā kā daudz laimes dzimšanas dienā. Čau, Andrim! Es sveicu tevi dzimšanas dienā. Novēlu tev visu pašu labāko, galvenais veselība, lai mīlestībā viss veicās, lai mana mamma mīlētu no visas sirds. Un savukārt, lai dzīvē viss būtu kārtībā, darbā, lai veiktos, lai mums visiem kopā viss būtu kārtībā. Un arī paldies tev par visu, ko esi izdarījis. Es ļoti to cienu, novērtēju. Tā kā
paldies tev liels. Un vēlreiz sveic tev dzimšanas dienā. Daudz laimes dzimšanas dienā! Daudz laimes dzimšanas dienā. Sveicu tevi ar 45 gadiem. Tu esi pierādījis, ka vari būt gan stiprs un gan smieklīgs vienlaikus. Paldies, ka vienmēr proti salabot visu, sākot ar motoru un beidzot ar karstāvokli. Lai šodien tev ir mieres kūka un neviens neliek tevi neko skrūvēt, tu esi labākais. Hei, ko es redzu? Kapteini, tu tas esi? Jā, tas bišķi vecāks palicis. Lai raķete vienmēr stabila. Vienmēr atrodi laiku sev. Lai katrs galamērķis kļūst par piedzīvojumu. Lai tev dzīvē nekad neesi korķis un nervi ir izolēti. Neapstājies pusceļā, augstumi pieder tiem, kas nebaidās kāpt. Lai dzīvē vienmēr ir par ko pasmieties. 3-4. Daudz laimes dzimšanas dienā! Čau, sarkani! Ko lai sakam? Laiks skrien nežēlīgi ātri, tev jau 45. Prieks redzēt dinozauru, kas nenoveco, bet tikai nosirmo. Paldies tev par draudzību, par atmiņām, par tusiņiem un visu pārējo. Tātad, novēlam. Novēlam to veselību, mīlestību, kabatā lieta eiro. Un galvenais, Andži, nekad nepazūdi tik ilgi uz stūra. Sveicam! Dzimšanas dienā! Un tā, ceru, ka tev viss šis patika. Un nē, šeit nebija nekādas slapenas sāzvērestības vai tam līdzīgi, tikai milzīga deva mīlestības un laba humora. Bet, ja tev gribas turpinājumu, tad nākamais varētu iznākt uz 50. Bet līdz tam paliec tāds, kāds tu esi. Es gribēju, lai tu redzi, cik patiesībā tu man daudz nozīmē, jo reizēm ikdienā mēs to nepaspējam pateikt pietiekami bieži. Katrā ziņā tu esi mans balsts, mūsu balsts, mana sirds un mana tā drošā vieta. Andris, tevi ļoti, ļoti mīlu, un ar tevi katrs gads kļūst tikai labāks. Paldies, un lai superīga dzimšanas diena mums!